Jau 10 gadi kopš vadu darbnīcas, jo cilvēks ir dabas daļa, un šī saikne nekad netiks sarauta, un par to ir dabas mākslas skola. Mēs iedvesmojamies dabā, mācamies no tās. Mani sauc Magone, es eju dabā, mācos, eksperimentēju un rādu stāstu cilvēkiem, un jau 10 gadus vadu radošās darbnīcas dažādās vietās. Dizains var būt dabisks, ilgmūžīgi un funkcionāli priekšmeti no dabā pieejamiem materiāliem, izlietojam un atdodam dabai. Radoši darbi iedvesmo, svētku dekorācijas top no vietējiem augiem un materiāliem, ierastās lietas varam darīt ārkārtīgi skaisti, pat invazīvas sugas pārvērst par brīnišķīgiem priekšmetiem. Fermentēšana šī aizmirstā māksla, un paralēli tam arī zerovejas darbnīca, dabas materiālu mozaīkas, kas pārtop kolāžā un veido kolektīvu darbu. Esam lējuši sveces sniegā, kad daba piespēlē, un daudzie labdarības pasākumi, un esam iedvesmu arī vietās, kur tas ir ļoti nepieciešams. Lai šis skaistais taptu, ir darba neredzamā daļa, instrumenti, darbs, laiks, materiālu paraugu žāvēšana, gatavošana, glabāšana, bez Eiropas vai pašvaldību līdzfinansējuma. Paldies visiem, kas nāk uz meistarklasēm un atbalsta mūs!